Baidījos, ka man skaņa ir ieslēgta. Man bija skaņa ieslēgta. Labdien, esmu atpakaļ. Golsu štanga trešdiena, 9 vakarā. Mums, rekur, redzat, kādi tagad smuki ir krekliņi un džemperīši. Jā. Virslīgas pirms sākuma Supernovu atbalstam. Kādā veidā? Ar fonu. Ā, jā, Supernova. Nē, tas nav Supernova, jo projām Ukrainā diezgan viss bēdīgi, bet nu, ar katru dienu man ticība parādās, kā atsitīs savu zemi. Protams, šausmīgas lietas tur notiek. Šodien arī sašāva dzemdību namu Mariupolē, gribēju teikt, nedod Dievs Mariupolē. Uf, tu, tu, jā. Tu, un spēku un izturību Ukraiņu tautai. Futbols. Mums, laikam, šodien būs pirmais raidījums, kur mēs vairāk par virslīgu parunās. Nu, es ticu, ka cilvēkiem interesē virslīgu šajā nedēļā. Es pats sevi pat atceros pirms gadiem astoņiem, kad es virslīgu neatspoguļoju. Es vēl biju students jauns, nu. Es pieslēdzos uz pirmajām divām kārtām. Man bija interesanti, ko tur parādīs, kas tur būs, kādi spēlētāji, vai ir kaut kādi, tur nezinu, jauninājumi, ko pati virslīga piedāvā. Un tad, nu, trešajā kārtā, okei, okay, es vairs neiztieku to pasākumu, man ir sava dzīve. Jā, tagad nē, tagad ļoti gaidījām. Šie visi notikumi, protams, mazliet to startu padarīja ne tik skaistu, teiksim tā, bet nu piekdien sākas virslīga, jā, Liepājā. Kas vēl? Jā, futbola līgas atbalsta Ukrainu. Es gaidu, ka virslīga atbalstīs arī. Tas es, tas tāds. Es domāju, ka tev ir jautājumi, domā, nebūs nekas. Nu, zinot to, ka nu, tomēr mūsu fani nav tā, ka katrā spēlē izceļās ar atšķirīgām performancēm, teiksim tā, nu tad te varētu būt, nu tā, tur es noteikti sagaidu, tur varbūt nē, nu Liepā es sagaidu. Es domāju, ka visur sagaidīsim. Un, Rīga Valmiera noteikti sagaidu, RFS Spartaks, nu tur jāskatās, cik liela auditorija būs, un vai vispār tā spēle būs ar skatītājiem. Nu, Gameri, čau! Tev... Vakar. Kur tas notiek po stadionīšu tik smuks? Anglija izskatās, jā? Ap divi ir Anglija, jā, es domāju tas. Smuki, smuki. Southamptona. Spēlē Ukrainas formās. Viņam šī ir izbraukuma forma, zaudē 0-4. Mm-hmm. Viss notiek un jā, gaidam no mūsu klubiem arī kaut ko smuku un atbalstam Ukrainu. Žiga atpakaļ no Covid. Nu, man nebija Covid, es biju tikai kontaktpersona, nolēmu neriskēt. Kāpēc tu šo bildi ieliki, man nav saprotams. Tāpēc, ka jūs man ielikāt scenārijā un nu, ja nu kāds netic, ka tu esi apakaļ, tad nu, es parādu, zin kā. Nu. Jā. Nē, viss kārtībā un sievai, paldies Dievam, arī viss jau iet uz beigām, viss labi. Davai, mēs vēl gribējām vienu ievadā parunāt, par ko Arkādijs teica, ka žēl Krievijas vienā lietā, ja? Par Premier League. Žēl savus kolēģis. Man tā kā žēl pat vairāk šodien. Šodien izskanēja un tas jau būs Eurosport RU ir Mīris. Arī. Liels sporta mēdijas sporta portāls, kas ar mazāku budžetu un mazāku štatu konkurē kā līdzīgs ar līdzīgu pret lieliem krievu sporta mēdijiem, kurus atbalsta korporācijas. Un dara to sekmīgi, dara to radoši, dara to stilīgi. Un tagad gan jāsaka, dari jā. Eurosport redakcija ir izlaista, atbrīvota, jo Eurosport iet prom no Krievijas tirgus. Bet Eurosport RU Twitter konts, nu, viņš izskatījās tāds prokrievisks. Nu, cik kas tur veto sostīklus, man nevisai tur patīk. Nu, teiksim tā, bet nu, tur bija dažreiz trāpīgi joki. Ne dažreiz, bet es teikšu regulāri populāri un trāpīgi joki. Kas būs ar OKO Sport? OKO Sport pagaidām paliek La Liga. Tas ir translācija nodrošinātais Krievijai, kāds nezinu, viņiem pieder La Liga un Premier Liga. Premier Liga tāpat kā mūsu GO 3 pēdējo sezonu. Tagad pēdējā sezona droši vien visai Krievijai. Pauļis Jākvils sveicināja, lūk, arī mans GO 3 kolēģis. Nu, tur žēl jau OKO, lai gan tika atbalstīta no valsts korporācijas, bet nu, tie žurnālisti komentētāji, kuri tur bija, ļoti forši strādāja, viņi tulkoja visas intervijas. Podcasts es klausījos, un man kā premjerlīgas komentētājiem tiešām tie bija nodarīgi, jo tur bija cilvēki uz vietas. Anglijā viņi katru nedēļu intervēja Virgil van Dijk, intervēja spēlētājs leģendas premjerlīgas, un pēc tam tajā podcastā atstāstīja, kā bet, tur nu, labi, būsim godīgi, tas ir, nevar to salīdzināt ar visu, kas notiek, un ja jau cietīs, tad cietīs visi. Jā, nu es tikai par to, ka es kā mediju cilvēks nu, saprotu, jūtos iejūtīgs. Kristaps jautā, ko tagad Gubernijos darīs. Es domāju, viņam tieši pretēji vairāk darba. Kāpēc?
Nu, propagandē. Skaļi. Bet viņš ir klus, vismaz es neesmu redzējis nevienu komentāru no viņa. Nu, es tik ļoti nesaku. Es zinu to mediju vidi, es tajā plus minus esmu izaudzis. Ja es tur ieiešu ar vienu kāju, es to, ok, es sapratīšu, es norientēšos, kur kas, bet es to nedaru jau vairākus gadus. Es domāju, ja viņš klusē, tad skaidra pozīcija, ne? Nu, nav ko komentēt, tikai viņš, man liekas, viņš vienīgais, ko paziņoja, ka nav ko komentēt, jo nerāda slēpošanu un biatlonu bez Krievijas sportistu piedalīšanos. Tas ir tas, kurš nezinu, kurš bļauj nenormāli skaļi un Rasija, nu tas ļoti patriotisks bija komentētājs. Bet krūta. Tev patika? Es kopējais tas vibes reportāžā, es teikšu, ļoti labs. Nezinu, man te atšķirās. Davai ātri izskriesim, fiksējam, apskatam, kas notika brīvdienās. Un vakar Inter, vakar Malači, jā, šis Džeks Inter arī kādreiz gribēja spēlēt. Uzvaru Liverpoolē, bet netiek tālāk. Kas tur notika pēc gola uzreiz sarkanā kartī? Tur burtiski 30 sekundes, es saprotu. Otrā dzeltenā bija Vidālam Sančesam, protams, lai gan no Vidāla būtu loģiskāk sagaidīt, nevis no Sančes. Nu, diezgan augstu pacēlis kāju, riskēja savainot pretinieku. Nu, pēc rekomendācijām, pēc pēdējos gados pieņemtiem normām tiesnešiem, nu, tā ir zeltnā kartīte, pat ja tu trāpi bumbā un pēc tam tikai kājā. Jo skaidrs nav jāskatās tikai uz bumbu, ir jāskatās, kur tā kāja lido. Ja to kāju paceļ virs zemes un tā piezemējas pretinieka kājā, nu, tad tā ir zeltnā. 28 spēles Liverpool nebija zaudējusi mājas spēlēs un Inter mazliet pietrūks, bet kāpēc spēles tu bija viņiem iespējas? Nu, teiksim tā, Liverpoolai daudz kur nepaveicās, trīs stabi, bet pirmais puslaiks bija tāds, ka tur varēja just, ka Inter iznāca, lai nospēlētu 0-0 un risku visu atstāt uz otro puslaiku, jo tu ar šādu Liverpoolu, kas spēlēja pamats sastāvu, sāc riskēt no pirmajām minūtēm, tu dabū golu un tas divas spēļu duelis ir beidzies, bet nu, Inter pacietās. Dabūja savu iespēju, Lautaro Martinez realizēja 1-0 un nu, tur tiešām Inter atgriezās. Nu, pēc sarkanās kartītes nekā nebija. Lautaro Martinez kļūst par tādu līderi arī Argentīnas izlasē, man liekas, ar laiku, ne? Kad Messi jau tāds, nu. Nu, īstenībā tur jādomā, nu, kurš vēl, nu, aizsardzības. Emi Martinez var kļūt par līderi. Otrajā vakardienas spēlē tur kaut kā straks notika, cik viņš 12 minūtēs hetriku iesita, kas ir, laikam, labākais rezultāts. 11 kāpēja, jo man šie 11.40 nebija? Nu, jā. Ātrākais hetriks no spēles sākuma, nu tur skaidrs rekordi krīt. Jā, un BetSafe Džeki vakar rakstīja, ka koeficients bija 8 uz hetriku un 20 uz pokeru. Man šķiet, ka 7 bija, bet jā. Nu 7 vai 8, labi. Es gan nezinu, tur bija runa par laivu vai... Nē, pirms spēles tādi koeficienti bija un bija viņam iespēja iesist 4. Kurš to skatījās? Tur jāprasa Anatolijam Kreipā. Nē, man tā spēle bija ieslēgta. Es ar vienu atskatīju. Nu, mums bija ēters PPK. Es ieslēdzu, skatos. Nē, otro puslaiku skatos. Skatos 3-0. Ok, uz redzēšanos ejam uz Liverpools maču. Jā, šodien Čempionu līgā būs viena, laikam, normāla spēle. Kristaps raksta, Krieviem man šķiet jau maču TV bija tiesības nopirkuši. Tagad sanāk nerādīs? Nu, tiešām bija atgriešanās. Nu, tieši tā. Nu, atgriešanās varbūt būs, varbūt nebūs. Tas ir jautājums jūlijam. Kas būs jūlijā, es biju, zin, ko izbrīnīts par šo jautājumu, ka tikai 8 miljoni bija tas. Nu, tas zaudējums Premjerlīgai bija 8 miljoni. Tas sanāk, ka Krievi maksā 8 miljonus par tiesībām. Es neesmu droši vienkārši, nu, ir tā, ka ir lielākā daļa no sezonas tikai jau parādīta. Nu, pieļauju, ka tur liek kaut kāds līgums, ka tur atmaksā to, ko tu neesmu parādījis. Tu domā, ka tie 8 miljoni ir tas, kas atlika par jā, to? Jā, nu, jā, tā varētu būt. Manchesteras derbijs te komentēt, laikam nav, ko Ronaldo pazuda. Andri, ieslēgs to video, lai saprast. Manchester United. Oh. And who's your favorite player? None of them. They're all rubbish. Man liekas, mūžīgi aktuāls. Nu, ne mūžīgi, bet pēdējās sezonās. Pēdējās cik? Nu, labi, 5 labi, sezonas? Labi, nē. Nu, Bruno Fernandes, bet arī šajā mačā Bruno Fernandes presingā bija liels rabišs. Un otrajā puslaikā tīpaši. Kopumā bija rabišs. Un kas ar Ronaldo? Dažādas ziņas trauma. Saka, ka ja nebūs Čempionu līgas, ka ies uz Parīzi. Viss kaut kas tur dzirdams. Sporting. Drīzāk. Beigt karjeru? Nu, mamma jau gaida, māsa tur kaut kāds tweets, Instagram ieraksts laiko.
Nu, Ronaldo situācija atkal ir uzjundījusies. Vēl jau vairāk ir vesela nedēļa, ko runāt, jo United nav spēles nedēļas vidū. Tur atkal var spekulēt. Ziga, tev mājās rāda Orku televīzija vai arī aizklapē. Īsti nezinu, kā tas strādā. Starp citu par šo, jā, man bija IPTV, nezinu, cik viņš ir legāls nav, bet tagad ziņas bija, ka šitie visi ir aizliegti Latvijā un ka var sodu dabūt. Jā, uz abām pusēm, ne tikai pārdevējs, bet arī lietotājs. Bet īstenībā tas IPTV, vismaz, pieņemsim, ka mums ir viens tas pats. Jā. Tu mēģināsi ieslēgt Krievu kanāls, tas jau bija kara otrajā vai trešajā dienā, tur jau rādīja Ukrainas producētu saturu. Nu, to, ko hakeri ielikuši iekšā. Jā, tieši tā, un tas joprojām turpinās. Nē, pie manis, nu, es viņu neskatos tik daudz. Tajā IPTV. Kur Valdis Valters atrod? Es nezinu. Man patīk IPTV, ka ir poļu kanāla plus, kas rāda arī poļu virslīgu un Angliju viņi rāda. Nu, tur daudz kas ir. Tā kā, es nezinu, tiešām tos kanālus. Es vienreiz ieslēdzu, lai paskatīties uz to gandrīz pateic Solovju un izslēdzāt. Ronaldo it kā esot pateicis, ka viņam trauma un aizbrauc uz Portugāli, jo līgumā nav ierakstīts, ka jāatrodas traumas laikā Anglijā. Man liekas, ka Ronaldo jau sen neskatās uz līgumiem, kas CR7 tagad Manchester United ir kā LeBrons Lakers, good player, bad team. Nu, vai good player šobrīd šī sezonā? Nē, nē, visi suņi šeit es tev nepiekrītu. LeBrons 37 gados malc pa 35 punktiem vidē. Ronaldam ir, nu, tā kā points, viņš ir, tā kā saka, taisnība. Arkādijs tika zem panta, nosauca specoperāciju par karu. Nu, ja mēs būtu pasvalstu pilsoņi. Krievzemē, es domāju, ka jā, jau sen. Un te aizmugurē būtu trikolors, nevis zils un zeltens. Diemžēl tur šobrīd tāda situācija. Ui, kā Premierlīgā centās aizkrāsot. Un jā, jā, redzēju to. Jā, par Manchesteru laikam nav ko runāt tālāk. Liverpool West Ham. Es teikšu, nē, ja būtu beigsies šī sezona, teiksim tā, United ir tikai viens turnīrs palicis, Anglijas Premier League no visiem. Ah, nu, Champions League. Okay, pieņemsim, jā, bet lai gan tagad pieņemsim. Ja United spēlēs tā, kā spēlēs vēdien, nu, tad pret Atletico viņam nav variantu atbildes mačā pat Old Trafford. Bet viņiem kā pa viļņiem, viņi dažreiz normāli parāda spēli, tur rezultāts nevienmēr ir, bet nu. Tā ir. United paņem treneri, kurš bija kaut kāds Krievijas komandas direktors, nu, un cer, ka tas treneris uztaisīs brīnumus. Es nezinu, man likās tajā brīdī arī mēs šeit šajā studijā runājām, ka viņš ir paņemts ar domu, ka viņš meklēs treneri. Nu, to, ko viņš darīja Lokomotīvē, to, ko viņš darīja arī Vācijā, viņš bija sporta direktors, kurš piesaistīja trenerus, kaut, nu, cik es saprotu, viņš ir labs tajā, bet tev sanāk, ka viņš trenē un nezinu. Meklēs treneri uz nākamo sezonu. Bet kāpēc nevarēja uzreiz? Nebija brīvu variantu, Konte tika pārķerts un viss. Kas šajā spēlē? 1-0, tas jau bija sen, ja? Nu jā, nu tikai jābilst, ka Liverpoola turpina cīnīties, jo skaidrs vispārējais, lai gan spēle kopumā bija skatām patika. Nenožēloju, ka veltīju divas stundas. Komentēju vai skatījies? Es skatījos, braucot mājās no komentēšanas. Arī stābi tur momenti, Vestkamai arī momenti. Nu, Vestkamai vēl kaut ko var, bet nu izskatās, ka Vestkamai attālinās no četrnieka un par četrnieku cīnīsies Spurs, Arsenal un United, un šobrīd Arsenal ir priekšā. Spānijā Atletico uzvar Betis un Real Madrid uzvar Real Sociedad. Es šī spēles godīgi pateikšu, nē, pēdējā laikā maz ko skatījos. Spānijā tur ir interesanti vispār tabula. Nu, tabulā, ja tu tikai skaties uz titulu cīņu, tad šobrīd Reāli uzvar un Reāli paliek ar lielu pārsvaru pret sevi, ja, bet nu, cīņa par Čempionu līgu arī. Tagad četrniekā ir visi tie, kuriem it kā vajadzētu būt Atletico un Barcelona. Atletico uzvar Betis. Betis lielāko daļu no sezonas bija top 4 un tagad Betis krīt ārā. Betis tagad arī izskatās, varētu krist ārā no Eiropas līgas. Tagad spēlē tieši paralēli ar Eintracht pēc pirmā puslaika bija 1-2. Iedzinājos, bet Betis svarīgākais, droši vien šodien būs Spānijas kausa fināls. Tā ir pirmā spēle? Pirmā spēle, jā, sāks Porto, Lyonu, 0-1. Man personīgi Betis interesē tikai viens cilvēks, vai viņš spēs uzvarēt karaļa kausā. Hawkins, kuram ir mazliet vairāk nekā man. 40, laikam. Burvīgs stāsts, fantastisks spēlētājs katru nedēļu. Principā viņš tagad spēlē futbola ligā un dara aptuveni tikpat mediju kontaktu kā tu. Kādā ziņā? Tur reāli kaut kādus raidījumus, podcasts, kaut kādus. Jā, viņš mauc, jā, paralēli? Jā, kaut kādus spāņu eksos tur stāsta, kaut kādus mednieku stāstus. Spēlēju paralēli, jā? Nu, viņš ļoti maz spēlē īstīm ar šo sezonu. Viņš
tur viņam nezinu, 10 spēles uz mājiņu, nu, kad es pēdējo reizi skatījos Hokina statistiku, bet Kausos viņš vairāk spēlē un arī pret Zenit viņš spēlēja pat pamats sastāvā. Tā kā, jā, Itālijā Milāna uzvar izbraukumā Napoli un Roma uzvar Atalantu. Tur viss vēl tikai sākas un laikam grūti prognozēt, jā? Itālijā tur viss būs līdz beigām, jā, Itālijā tur neizskatās, ka kāda komanda. Es jums teicu, ka labs čempionāts. Neviens man netic šajā raidījumā. Nē, nu Itālijai visi noticēja vasarā, kad Itālijas izlase uzvarēja Eiropas čempionātā. Nu, jā. Tad uzreiz, mēs skatīsimies Serie A. Man arī bija tāds noskaņojums, bet atnāca Premjerlīga. Vienalga. Grūti apvienot. Jā, Vācijā, laikam, interesantākais ir tas, ka Leipzig neuzvar Freiburgu un Hoffenheima četriniekā. Pārsteigums? Nu, pārsteigums, ka... Nē, pārsteigumu nav īstenībā, jo tās komandas visu laiku atrodas ap četrinieku. Hoffenheim arī daļa no sezonas ir top 4. Es vienkārši cerēju, ka Freiburga tiks tālāk. BCF līgā mēs sapratām. Par BCF līgu parunāsim ar kādiem izcili rezultāti šonadēļ. Bet, ja kas Leipzig Freiburga var būt Vācijas kausfinālā. Jo Freiburga tieks ar Hamburgu pusfinālā. Ā, Bayern taču ir izdarbojas. Leipzig ar Union Berlin. Pareizi. Labi, ejam klāt nedēļas tēmai un parunāsim vairāk par virslīgu, par derībām un tā tālāk ir par ko parunāt. 11. martā sākās, jau laikam droši vien visi skatītāji zin. Labs koeficients bija uz Milānu, raksta Indriksons Girds. Nu, viesos Napoli, Neapolē, jā, tā varētu būt. Vai RFS būs augstāk par Liepāju? Rakstiet arī komentāros, ko jūs domājat. Mēs tikmēr ar Arkādiju spriedīsim. Nu? Iemetam pirmo, jā, uzreiz. Jā. Kas daudz runāts, aprunāts RFS pret Liepāju. Un atkal tie svaru kausi viņi bīdās katru dienu. Tagad šķiet kā RFS. Jā, divas nedēļas atpakaļ vēl likās, ka nu, būs grūti, ka Liepāja tur viss kārtībā. Bet es teiktu, ka RFS būs augstāk. Es arī divas nedēļas atpakaļ teicu. Neticu Liepāja stabilitātei un tur visādas baumas dzirdēju. Tas arī par šī brīža situāciju, ka viņa var ietekmēt mazliet Liepājas klubu. Tāpēc es teiktu RFS. Plus dziļums kopumā sastāv dziļums Liepāja, ja paskatās pieteikumu. Mums vēl neskaidri joprojām situācija ar Baltkrievu Gordiču, kas tur notiek. Un ar treneri arī Baltkrievu treneri. Tieši tā. Un ar Zumpneru vēl mūsu treneri. Jā, ja Tamas tagad kaut kur paņem komandu, tad cik saprotams no jūsu intervijas, ka viņš brauc projām. Jā, nu tad nu, RFS ar Kasparu Duburu viņi iegūst to vienu no trūkstošajiem akmentiņiem, kauliņiem, teiksim tā, proti... Latviešu spēlētāju kvota. Guntis Indriksons, gribēju teikt. Girds Indriksons raksta, izskatās, ka būs cīņa, bet manuprāt, Liepāja nolauzīs RFS. Nu, nolauz to ar tikai pārperkot spēlētājus, bet nu, izskatās. Trīs izdevās, trīs pārperkot. Savaļnieks, Vilela un kas bija trešais? Trumie. Kas teiktu... strādā? Viņi jau bija noslēguši līgums un tad viņus... Tā kā atņēma, nezinu. Nē, nu katram atsevišķi par Lukasu Vilelu es saprotu, ka bija samaksāts, jo Lukasam bija līgums vēl. Nu, tie, kas jau bija noslēguši, tiem bija... Nu, piedāvāja vairāk, jā. Nē, Strumiem vēl līgums bija, manuprāt, arī. Un Savaļniekam beidzās līgums un vienkārši Liepāja izskatās, ka piedāvāja vairāk. Naudiņas. Tā futbolā parasti notiek. Tas ir normāli, tas ir biznes. Nu labi, ejam tālāk. Par Spartaku arī man bija, mēs pat stadarējām ar Arkādiju pa pāris kausiem čatā. Es teicu, ka nebūs augstāk. Pa kuru vietu es teicu? Pa 9? 9 ne, 8. 8, 9, 10 es teicu. Arkādijs teica, ka augstāk. Un te šodien, nu es teiktu, ka ļoti labas ziņas Jūrmalas Spartaka faniem. Mārcis Oš un... Ja kāds aizmirsat, bija tāds viens no līderiem Spartakam, laikam gada 3 atpakaļ jau, jā? 2019. gada pirmā puse. Tad viņš uz RFS pārgāja. Jā. Tins Vukmanič, horvātu pussargs, kurš bija ļoti spilgts Spartakā tajā pusgadā. Bet tālāk viņam kaut kā nesanāca. Viņš RFS īsti nespēlēja. Nu, un pa Baltkrieviju. Un Baltkrievijā īrē, jā. Tā kā, nu, bet Mārcis Oš un Vukmanič ir tiešām priekš Spartaka šī brīža sastāva, kuras es esmu, laikam, slikts eksperts, tur jauniešus tos nezinu, tie uzvārdi visi man vispār neko neesi. Nē, bet principā tur var salikt starta 11-nieku no virslīga sevi pierādīšu. Skrebels, Levejčiks, Ogunģi, vai Ogunji, es nezinu, kā pareizi. Ogunģi ir citā komanda.
Ir Ogunģi. Ogunģi ir to daudā, jā, jā. Ogunģi ir audā, Ogunī. O, tad cilvēkiem tagad atkal jūgs. O, kā jūgs cilvēki. RFS koncentrēsies savu laukumu un infrastruktūras izbūvi vairāk kā uz virslīgu. Es domāju, ka šo... Kaspars Dubra koncentrēsies uz to... Kaspars Dubra domās, kā uzlabot. Kevins Friesenbichlers. Vamba būs par tā, kā es ļaušu atbildēt Arkādijam, jo viņam es zinu vairāk informācijas par Vambu. Es tikai zinu, ka nebūs tagad, nebūs martā, bet... Dokumenti vai varbūt, kas? Nē, nu, vienkārši kaut kur viņš ir prom, nav Latvijā. Bet nesaka, kur? Spēlē futbolu vai... Nu, laikam jau nespēlē, ja viņš pieder Spartakam un ir pieteicis kā virslīgas spēlētājs. Jā, Rolands tā paša saka, spēlētājs koncentrējas uz infrastruktūras izbūvi. Lai gan, ja BFC Daugavpils spēlētāji koncentrētos uz savas infrastruktūras tad uzbūvi. Tad jau sen būtu jauns stadions Daugavpilī. Tas jau LNK nevis RFS laukums. Tas arī labs, jā, labs, laba piezīme. Es teikšu vienalga, es neticu Spartakam, ka viņi nebūs top 7. Nē, nu, es teikšu, es patriots, es teikšu, 7. Vieta droši vien varētu būt tas maksimums. Nu jā, Rēzeknietis patriots forši. Nu, par pāris Rēzekniešiem, kas tur ir kluba kas vadībā. Kas tur ir? Kluba vadībā. A kas ar otru Rēzeknieti, kurš bija diskvalificēts? Viņš ir kluba vadībā vai nav? Nu, oficiāli viņš nevar būt, bet cerams, ka izcīnīs sev tur vietu. Aplācijā. Ļoti daudz patīkamu spēlētāju būs Latvijā. Šogad ceru, ka būs beidzot Eiropas konferenču grupas turnīrs. Mēs visi ļoti ceram, un nu, RFS laikam visvieglāk, ja var tā teikt, pa čempionu zaru. Bet nu, es domāju, ka Rīgai arī būs. Es koncentrēšos šobrīd iekšējai cīņai. Kādai? Cīņoju par titulu, par vietām virslīgām. Un pagaidām tie grupu turnīri līdz viņiem vēl tālu. Spartaks neizvilks visu sezonu. Un tāds, kā tev? Nu, tici, ka izvilks? Ir, protams, kaut kādi pamatojumi, cilvēks tev uzrakstīt, zinu, ka Rolands zina. Bet, nu, laikam jau izvilks. Ja jau iet iekšā, ja jau spēlētājs pievieno, ja jau tur reāli čupa ar spēlētājiem pieteikums ir šobrīd, laikam, pat visgarākais Spartakam tur no visiem. Tur čupa vienkārši. Nu, no RFS, no Rīga dublieriem. Bet tur jauniešiem, tur pat ne no dublieriem, cik es saprotu. Jā, amatieru līgumi. Timur Timuriņš raksta, ka ir viena lieta, ko jums vajag zināt, RFS ir čempions. Tad tu saki, ka būs joprojām, jā, tad mūsu derības paliek spēkā. Auda taču arī esot no Jūrmalas. Kas tur par gļuku bija Audai? Nezinu, kaut ko cilvēku. A, kur spēlēs Auda? Šobrīd Ķeizarmežā sezonas sākumā. A, vasarā? Vasarā, kur gribēs, tur spēlēs. Kur gribēs, tur spēlēs. Nu, nu šādi klubs komunicē, nu, ko mēs varam darīt. Nu, nav spēlētāju, nav stadionu, bet, nu, komunicē. Labs jautājums pirmām kārtām. Bet ir vēsture, ir vēsture. Vēsture ir. Principā, tas ir vienīgais, ko Auda komunicē. Vai Meta vismaz reizi uzvarēs Audu, un tu pārbaudi, vai Audai ir jau pieteikumi. Šodien, ja kāds nezina, 23.59. ir pēdējais laiks, kad var pieteikt. Spēlētājs, cik es saprotu, naudai vienīgā, kas nav pieteikusi. Daugavpilī tur arī bija pamats, jā? Bet, nu, 11 niekam pieteiks. Pieteiks? Parādi Audas pieteikumu. Nu, nekā tur nav. Nav? Tikai davai tad par nākamo. Nē, davai Meta vismaz reizi uzvarēs Audu vai nē? Nu, Meta ar Audu spēlē pirmajā kārtā, un skaidrs, ka tas ir labākais brīdis, kad Audu var uzvarēt. Vai Meta to izdarīs? Virslīgas fantazijām būs veltīts viens raidījums, vai ne? Vakar tev jautājumu šo uzdod. Nu, ja Auda neliek sastāvu, nu tad ko es varu? Nav Audas sastāvs, nav fantazija raidījums. Tā tas strādā. Vakar PPK Life vajadzēja skatīties. Nu, vakar tāds bija ļoti pavirši teiktu un par fantaziju, jo cenu nav. Šodien arī vēl nebija, jā? Nu, principā, nu, es teicu, nu, tur viss ir ķēdes reakcija. Tiklīdz Auda ieliek sastāvu, tad ir iespēja taisīt fantaziju vaļā. Un tad ir iespēja skatīties uz cenām un jau vākt komandu. Ja tas nenotiek, nu tad sakiet paldies klubam. Es domāju, ka uztaisīsim vai no atsevišķi mēs vai kopā ar futbola bumbām. Jo man ir jābrauc uz Liepāju no rīta, jau no rīta piekdien jāpastrādā un ja pa dienu jau jābrauc uz Liepāju, nu tad es nevarēšu daisīt. Komentēt, okay. Vai Riga FC būs jauns treneris jau šo sezonu? Šis būs jautājums tālāk. Es saku, ka Meta... Ko tu teiksi? Nu, es teikšu, ka tur būs under 2.5. Nē, vispār vai uzvarēs? Nē, bet nē, nu, kopumā. Nu, vēl ir variants par 4. aplī, jo tur Metai varētu būt jau rūdītāks. Nu, nevarētu būt, bet a, jā, Auda būs. Cīnīsies, jo Audai, nu, cik ir izskanējis, ka... Nu, jā, Auda ir mērķis, Auda ir mērķis, top 5. Top 5. 10. septembrī tas mačs notiks. Tātad, kas es saku, ka neuzvarēs Meta nevienu spēli pret Audu.
Es ticu, ka 10. septembrī met uzvarēs. 10. septembrī, tam jāpagaida. Uzvarēs, es ticu, ka viena spēle sagraus ar 5-1. Krāvēju bija lielā četrinieka tikšanās 9. skolā. Ko? Lielā četrinieka tikšanās. Kas ir krāvēju? Kavēju? Okay, à, daudz... Lielais četrinieks Daugavpils futbolā. Oleks, Aleksandrs. Kas vēl? Kur ir vēl divi? Vladimirs. Vladimirs noteikti, jā. Un Nauris. Vienā kompānijā. Vai romāns. Vai romāns. Romāns tur kaut kur klāt. Ejam tālāk. Rekur jautājums, par ko arī uzdeva jau jautājumu. Kas tur guldi notiek? Gameri? Tu salauzi, jā? Tu salauzi! Tu salauzi! Nedēļu mājās pasēdēju uzreiz smagāks. Nē, bet tu kadrē neredz, tā jau nebūt. Torstens Finks nostrādās līdz sezonas beigām vai nē? Šis labs jautājums, jo it kā liekas, ka pagaidām miers Rīgā, bet starts jau smags pret Valmieru un Liepāju. To jautājumu, nē, bet atbildu šo jautājumu uzdāsim sestdien, 2004. Šo jautājumu atbildi zini tikai... prezidents. Labi, nē, joki nav joki, bet Rīga ir iespaidīga, Rīga ir spēcīga, Rīga ir galvenā favorīte, visur, arī BCF prognozēs. Rekord meitene komentē. Solvita, liels prieks, ka jūs skatāties. Auda Liepāja, Auda augstāk pa Liepāja pēc sezonas, atcerieties manus vārdus. Es neteiktu, ka tas ir ļoti nereāli. Es kādu koeficientu, es teikšu 5 vai 6. Nu, 5 vai, bet tas nav nereāli. Jā. Nu, bet situācija mainās ik pats dienas, jā, bet, nu, ja būtu teikt, ja parādītos tās koeficients, es uzliktu. Torsten Finks, es domāju, ka tomēr nenostrādās līdz beigām. Ja neizdosies tikt grupu turnīrā, es domāju, tad... Nu, labi, arī būs atkarīgs, kā virslīgā veiksies. Es arī neesmu no tiem, kas saka, ka Rīga FC visus grauks un vienkārši virslīgā nebūs ko darīt un uzvarētājs būs zināms. Augustā es arī tam neticu, es domāju, būs sīva cīņa, bet vienalga es saku, ka nenostrādās. Nu, zinot to vēsturi vienkārši, kā tas notiek Rīga FC. Nu, es teikšu, sportiskais iemesls nebūs tas, kas ietekmēs Finka darbu. Ja tur būs iemesls, kāpēc viņš pamatīs, tad tas noteikti būs kaut kas tāds, kas nebūs saistīts ar komandas rezultātiem. Mana prognoze ir šāda, kā es gribētu ticēt. Redzēs, kā būs, bet nu... Es domāju, ka liela likme ir tieši uz Eirokausiem Rīgai, jo jau kuru gadu ir deklarēts, ka grupa un pagājušajā gadā laikam bija vistuvākais, kaut arī pret Kopenhāgena bija pareizi. Jā, 2019. Un no 20. kas bija? Ā, no tur Celtic bija, jā. Ir iespēja... Lai gan arī tur arī bija tūlu, tur bija 88. minūte 0-0. Ir iespēja, ka Rīga spēlē tik labi, ka kāds Eiropas lielāks klubs pārvilina Finku. Es domāju, tieši pārvilināt. Neviens tur netaisās, Torstenu Finku, es domāju, zin. Un tas būs vienīgi tajā gadījumā, ja Eirokausos labi, nu, labi izšaus Rīgu. Nu, protams, jā. Skatīsies, oho, viņš apspēlē Supernovu ar 6-0, ir vērts viņu paņemt. Vai tiesa, ka jaunais puika savs pārāk sadraudzējies ar zaļo pūki? Interesanti. Redz, kādi mums zinoši skatītāji. Nezinu. Kaspars vispār šodien tāds ir. Viņš piedāvājis tur jau šo celtnieku nojaukt. Viņš jau tur zina datumu, viņš tur visi viņam tur ir jau. Es nezinu par zaļo pūki un savu tiesām. Vispār... Varbūt zaļais pūkis tas ir domāts tukuma talismans viņiem jā. Ir pūki. Gan īstenībā metē ir zaļais pūķis. Nu, tur bija viens no līdzjutēju fanu kluba. Reku cilvēkam ir jautājums tev. Pastāstat kādu drāmu virslīgā. Drāmu? Drāmu. Nu, jā, kas Daugavpils, lai pastāsta, kas tur pie Valna notiek. Jā, kāpēc? Jo ir baumas, ka nedot spēlēt celtnieku stadionu pilsētu. Tur ir drāma. Tur ir drāma. Ir info, ka, ja? Pareizi? Jā, nu, es nezinu. Braukt, nebraukt uz Daugavpils svētdien. Arkādijs ir tas cilvēks, kurš plāno nokomentēt 3 spēles no 5 šajā kārtā. Jā, bet nu, tur 50-50, tur vēl jāsamēģina. Bet divas noteikti. Divas noteikti, Liepājas spēle un arī lielais mačs sestdien. Rīga Valmiera, jā. Divos pareizi. Jā, lūdzu, gameri, sorry. Un jā, Arkādij, tu visur ar autobusu brauksi? Nē, mašīna ir. Mašīna. Nē, es vienkārši domāju, mazams to ar autobusu, varbūt tas tev aiz līdz Liepājai, zin kā. Jā, to aizvest. Vai tu man žēl? Na, viņš jau nav to, paldies, es mums pateiktu. Iedomājies, šādos laikos ir cilvēks, kurš piedāvā
tērēt benzīnu? Kad benzīnu par 2 eiro litrā? Es nopelnu labi. Nu, šādi mums iet, golsu štanga. Žēl, ka mēs tik labi nepelnam. Vai tukums 2000 telns būs sekmīgāks par supernovu? Šeit es viennozīmīgi saku jā. Piedomāju? Jā, jo jaunais puika Sols būs rezultīvākais spēlētājs visā virslīgā. Šo vakar mēs arī izrunājām. Es domāju, ka tukums arī, manuprāt, mazliet pieredzējušākā komanda nekā supernova. Un... Jā. Savam vienam pašam pieredzes ar vairāk nekā. 42. No rekord Rolands ar insidingu laikam. Būs celtniekā spēle svētdien. Neļauj spēlēt LFF. Paga, Roland, tu vienā teikumā saki gan jā, gan nē. Tu saki, ka būs. Es saprotu, kad nevis aizliec Daugavpils, bet tieši LFF, nu, kad ir problēma tajā. Gan jau, kad, es nezinu, kā futbolā, bet man šeit loģiski iespējams kaut kādu prasību nevar izpildīt, vai drošību, vai vēl. Tas stadions jau 20 gadus nekādas varbūt prasības. Varbūt LFF pirmo reizi 20 gadu laikā bija atbraukusi uz Daugavpili paskatīties to stadionu un saprata, kas notiek. Žogs pārāk augsts. Nu, kāpēc zāliena vietā ir ledus? Kāpēc? Varbūt tās daļa tā ledus, jā, nu, kad Kamanīns tur jau trenējās. Bet es teikšu, ka es biju izbrīnīts šodien, ka Rīgā sniegs, un tāpēc varbūt arī ledus Daugavpilī. Nu labi, jums jau ir tā, šitais ten priekšnieks mājās, jums jau apkur Ventspilī noteikti pieslēgt ir visai. Mēs esam rietumos. Jā, jums tur ir, rietumos. Jums tur ir, man šeit jau plus 20, zin kā, Lembergs mājās. Arkādi, tava atbilde. Arī jā. Nē, nu, tukums. Lai gan supernovība, kurā gadījumā šobrīd pieteikumā viss ir pašmāju audzinātie spēlētāji, teiksim tā, viss ir latvieši. Bet es gribētu arī kaut ko kritisku pateikt jaunajam Valmieras trenerim. Ja kāds, ja viņš skatās, vai varat nodot viņam, ka, manuprāt, nepareizi rīkojās ar Penkevicu. Manuprāt, viņš jauns puika, viņam bija jāspēlē visas spēles tukumā, nu, vismaz līdz vasarai. Un, nu, tu tici, ka viņš Valmierā tiks pie spēlēšanas? Nu, skaties, piemēram, pēdējā spēlē, ko skatījos tur Penkevicis, izgāja uz pusstundu tikai. Kur? Tukumā? Nu, pārbaudes mačā. Nu, varbūt tāpēc, ka zināja, ka viņš iesprojām un iespēlēja sastāvu. Vai arī, nu, saprata varbūt, ka nu, Penkevicam īsti nav vietas pamatā, varbūt tukumā. Un tad vērtīgāk tad viņam ir cīnīties par zeltu. Nē, neticu, ka Penkevicam nebūtu vietas, jo man, es runāju ar, gan ar treneri, gan ka viņš ir tas, nu, uz ko cer, kā uz līderi, vēl 3 nedēļas atpakaļ. Nē, vēl ir vairāk. Nu, ok, Penkevicis spēlētājs, kurš var divās pozīcijās nospēlēt. Var kā centra pussargs, var kā melējas pusaizsargs, aizsargs. Ok, Valmierā nav tādas pozīcijas otrās, jo viņiem ir Roms vidū joprojām. Un, tur viņam... Vai, tad nav taču? Nav. Nē, nu kā ir? Viņam ir Želisko, divi Japāņi un Džips spēlē. Nē, Džips nespēlē. Nu, ir Mēnes, Lagadze, Krolus ir 4-3-3. Jā, no kurā ir... pozīcijā tu redzi Penkevicis? Kuru viņš var izkonkurēt? Muratu. Vidū. Jā. Neticu. Jurgi, ja Penkevicis nespēlēs, tev būs mīnus no manis. Nē, nu tu jāiet uz presni pirmo un jāprasē. Nu, siešu. Ā, nē, neiešu. Jāmučīt. Kriss jautā, LFF mājaslapā rakstīts, ka pirmās kārtas spēles spēle notiks celtniekā, jeb bilderā. Nu, LFF mājaslapā ticēt. Interesanti, ka, ko ierakstīja Rolands, ka LFF neļāva. Ozoliņa karjerā supernova ies uz augšu vai būs kritums? Cik es dzirdēju, nezinu, taisnība vai nē, tad Rihards ir vairāk koncentrējies uz mācībām un nu, futbolu viņš spēlēs, bet cik saprot, nav tur tādu lielu mērķi viņam. Man vispār ir to viens... To nevar nosodīt, cilvēks izvēlējies. Not for sure. Man ir svarīgs jautājums. Ņemot vērā, ka šeit viss tik aktīvi čato ir 70 skatītāji, jūs visi varat uzspiest laiku pogu. Es arī Arkādijs, Žiga, visi. Es vakar uzspiedu, kad parādījās translācija. Draugi, palīdziet mums. To redziet, vakardien jau pagājušajā reizi Arkādijs bija viens. Jūs domājat, ka Žiga saslima? Nē, tas bija tāpēc, ka pa maz laika. Jā, es esmu apvainojies. Ja mums nebūs, tad... Vajag paņemt Jēkabpili uz virsli. Klausies, ar Jēkabpili, kas ir ar stadionu? Tas pats, kas bija Sandkastu? Bārpas stadionas, tev tā dēvētais. Bet tur tribīna taču smūka visi, jā? Zaļais laukums. Jā, zaļais. Bet ir arī sintetiskais kaut kāds jauns. Esplanāde šobrīd vispār neatbilst, jānones žogs no vienas puses. Ja domājies stadionu,
Ko izdarīt, lai stadions būtu atbilstošs? Jā, jādodas žogs! Nevis tur gaismas uzlikt tribīnu, bet jādodas. Tur viss būs tā, kā vajag pēc reglamentu. Tā, pagad, te bija jautājums, kurš būs virslīgas beigās? Šeit bija jautājums. Es lieku, ka Supernova būs pēdējā. Nu, piedodies. Nu, es tomēr šobrīd, pie šobrīd situācijas, vai nu būs Supernova, vai nu būs komanda, kura nefinišēs. Tu vari uzlikt uz pilnu ekrānu, lai var redzēt, mūs vari aizvērt uz brītiņu, vai nē? Tak, vai pagaid, man ir to tās jāpadomā, kā to parādīt. Šeit mums ir pēdējais jautājums. Jā, labi, bez skaņas. Paskatījās un viss. Šeit bija interesanti, tur bija Minčevs. Favorīts, BetSafe, Džeki domā, ka viņš būs favorīts. Tu teici, ka Filipovs būs numur viens. Nu, grūti salīdzināt, nu, labi, Filipovs nav spēlējis. Viņš nav spēlējis šo sezonu. Viņš Beļģijā bija tikai uz maiņu Sint-Truiden komandā. Un skaidrs, ka nu, viņš ir izbadējies pats futbolu. Un Minčevs vai Filipovs? Filipovs nedrīkst. Tā, davai pauzīti par šito Kaspars Orbidāns, par Bilderu, par celtnieku. Teorētiski par celtnieku var gadīties, ka 13. Datumā nebūs pēdējā spēle. Atļauta viena spēle, tad pastāv iespēja, ka apsaimniekotājs veiks labojumus un atbildīs segumus. Celtnieks pamainīsies. Ok, tad otrais mums ir Vamba. Pēc BetSafe versijas, kurš nespēlēs līdz vasarai, nu, domāju, diez vai šo var ieguldīties. Krolis? Var arī nespēlēt pēc vasaras. Jā, var aiziet projām. Tad Sov tukumā es arī neticu, ka Sovs varētu kļūt par labāko. Ilič ar tādu pašu koeficientu kā Sovam. Tas ir ok ieguldījums. Šito varētu apdomāt, jā, jo konkurences īsti RFS sastāvā, nu, uzbrukumā viņam nav. Nu, labi, ka Ismails ir atgriezies no īres, bet viņš ir jauns cilvēks, kamēr viņš apradīs ar virslīgu un tā tālāk. Un, nu, un Stuglis varētu, laikam, spēlēt. Nu, vēl no investīcijām, ne maņa Belakovičs 11. Nu, neticu. Filipovs, mēs pieminētais, 16. Mikels Soisola 21. Nav tik vienkārši to žogu pārnest esplanādē, jo tas zemes gabals aiz žoga pieder lieliem kungiem. OG un tā tālāk. Jā. Es zinu, ka Kauguru vidusskolas stadions pieder 9 dažādiem cilvēkiem, un tur veikt uzlabojumus ir jāinvestē ļoti daudz, lai ar visiem 9 sarunāt. Ok, skaties, kas vēl tur mums ir? Dodo ar 51 koeficientu. Izšaut? Jā, 2020. Kāpēc? Gada rezultīvā, kas ir palicis. Jā, ap domāju, 51 koeficentu, un cik es zinu, nezinu, Liepāja klusē. Tur bija kaut kādi atbraukuši uz pārbaudi, bet Liepāja neziņoja. Šobrīd izskatās, ka viņš ir vienīgais, un ka viņš spēlēs. Vai Eriks Punculs? Ā, Punculs vēl ir. Un Punculam ir tā cita BetSafe tips vairāk. BetSafe zina kaut ko. Varbūt BetSafe ir sadarbība ar Punculu. Jā, ar firmu. Punculu agentu. Vai to zemi jau Circle K? Labi, jūs tur ņematies par to celtnieku stadionu komentāros paši. Es liktu, laikam, tomēr, ja man vajadzētu pateikt, es teiktu Krolis un Dodo. Nu, man patīk īstenībā tā Iliča investīcija. Iliča. Ok, es nosaukšu tad četrus variantus man ticamākos. Iliča, Krolis, Filipovs un Dodo. Jā. Kas varbūt tāds neacīm redzamais, par ko BCF pēkšņi ir aizmirsuši? Es varu iedot savu prognozi. Davai. Man ir ļoti interesanti prognozi. Labākais vārtu guvējs nespēlēs komandā, kur šogad uzvarēs. Mm. Kura uzvarēs līgā, tu domā? To esi viņš nespēlēs tajā komandā. Nē, nu, tas ir ļoti, nu, tas ir liela varbūtība. Es teikšu, koeficients ir 1,4. Jā, no viena, jā, tā. Protams, pagājušo gadu uzvarēja Vamba, kurš spēlēja 5. Komandā. Aizpagājušo gadu uzvarēja Dodo, kurš arī spēlēja 5. 4. Ne, 5. vai 6. Ne, 5. 5. Tagad man radās jautājums, es gribēju būt baigi gudrais un tādu iedot, ja tad sanāk tā, ka tehniski, nu, vājākas komandas spēlēts ar vienu spēlētāju, līdz ar to viņam ir vairāk vārti. Nu, tā kā es nezinu, Dinamo, kad bija Hossa, ka viņi deva piespēli Hossa uz vienu punktu. Es pat teiktu, ka tur ir par rotāciju jautājums, ka tajās komandās ir mazāk iespēju, mazāks sastāva dziļums, un tie spēlētāji vairāk spēlē. Pirmajās komandās vairāk domā, lai sabalansētu spēles laiku, ja tīpaši šogad būs
daudz spēļu, tad nu, tas dziļums ļoti daudz nozīmēs. Un, nu, ir grūti nospēlēt visas 36 spēles no zvana līdz zvanam. Starp citu, no tā, kas laikam vispār nav BCF piedāvājumā, bet iztēlojamies Valerijs Ļizunovs. Daugavpils. Bez alternatīvi pamats sastāvā BFC uzbrucējs. Ja ļaus pendeles. Sit goals, sit visas pendeles. Vasarā pāriet uz Rīgu ir RFS. Atgriežas no īras. RFS atgriežas no īras, jo redz, ka spēlētājs svelk. Līdzenovs nebija teikšu, ka tur nav. Es šaubos, ka viņš tur vispār ir 2004. Gadā dzimušais spēlētājs. Patmīlis raksta, ka visas stadiona investīcijas aizgāja uz Siguldas trasi. Jā, Punculo evakuatoriem gan jau uzlīmēs Betsējus virsū salību. Tieši tā. Okay. Puzirievskim būs 5 plus goli? Es teiktu, ka jā. Jā, ticam. Ticam, es teiktu, ka jā. Vai būs Muritālam 5 goli? Es bet teiktu, kopumā, ka es šaubos. Kopumā daudz interesantu tiešām jau ir Betsēju flapā piedāvājumu, kur ir augstāk un tā tālāk. Un es domāju, ka vēl, kad virslīga sāksies, vēl būs, tā kā sekojiet līdzi, tur ir dažreiz džeki kļūdās, un to var izmantot. Vispār runājot par piedāvājumiem, nu. Man ir viens īpašais piedāvājums. Ja? Jā, un te tur bija arī jautājums par logo, vispirms laikam pajautāt, patīk, nepatīk mums. Man pirmām kārtām ļoti patika un tiešām bija wow. Tas, kā viņi to prezentēja, Imants Strats, Jorens Gorkšs režisors, Imants Strats galvenajā lomā un puikas no Valmieras, nu, vienkārši izcili tur. Zini, kas forši vēl bija, ka nu, Latvijā ļoti reti tās tradīcijas, tu redzēji, tur vecie Valmieras spēlētāji no 90. Tad 90. Ir ko rādīt. Ir ko rādīt, viņi visi kopā, tas tiešām tā. Tur vēl arhīvi ieraksta, tur Jānis Līgas kasetes kaut kāds vilka. Nu, tur tiešām bija ieguldīts darbs šeit Jānim Līgatam un kopumā Valmierai liels respekts. Par pašu logo atļaušos teikt, ka man nevisai patīk, bet nu, es neesmu eksperts. Man liekas, ka tas ar zaļo krāsiņu bija labāks. Bet es saprotu, ka ir kaut kādi trendi šobrīd logo, ja mēs atceramies, tad visi kaut kā to visu vienkāršo, viss ir taisnāk un tā. Bet arī viņi forši otrajā dienā paskaidro, kas ir kas, kāpēc tur ir V burti, zvaigznīte, visu izskaidro. Jā, nu nav tā, ka tur būtu kaut kā wow. Tev patīk logo? Nē, man patīk ļoti iepriekšējais, bet šitais, nu es teikšu, nav tā, ka tur daudz sliktāk. Šeit vismaz var redzēt, ka kaut ko domāju par Rīgu. Atkal sanāk, ka es Rīgu kaut ko sliktu saku, bet Aivars teica, ka tas ir klasisks vienkārši no šabloniem internetā paņemta lauva. Lauva, jā, jo tur uzreiz tiklīdz Rīga parādījās cilvēkiem interesi, jo Rīga diezgan skaļi parādījās, un tad jau atrada kaut kādu tur firmu, kuram tā pati lauva bija, un tur vēl kaut kādu riteņbraukšanas organizāciju, kur arī bija tieši tāda pati lauva. Bet nu labi, labi. Bruno Melnis var labu statistiku iekrāt. Te es gribētu pateikt to pašu, ko par Puzirievski neticu metas uzbrucējiem Vapnem, jā, bet ne viņu uzbrucēja kvalitātēm. Tieši par to es arī gribētu teikt, ka viņi ir diezgan ātri, diezgan augums labs, bet viņiem kā uzbrucējiem pietrūks pieredzes tādas augstasinības. Viņiem daudz momentu tiešām visiem ir. Un tā ir meistarība un tā ir pieredze. Un tur vienkārši jāspēlē. Vapne, tas ir cits jautājums, viņš arī standartus izpilda, tā kā es domāju, ka Vapnem būs vairāk punktu, bet no tiem diviem uzbrucējiem arī var sagaidīt. Nu, puzējās, ka vispār būtu forši sezonas laikā, nu, ņemot vairāk, Buritala arī traumēts sezonas sākumu, viņš puzējās, kas spēlēs un būs Buritala priekšplānā. Smaga trauma vai kas? Nav par nopietnību nezinu, bet Meta ir rakstījis, ka ir traumēts. Un tad, nu, interviju uztaisīt noteikti vajadzētu tuvākajā laikā, lai saprastu, kas ir kas? No kurienes ir radies šis spēlētājs. Betsēf, jā, īpašā likme par virslīgu šoreiz Rīga un Valmiera aizvadīs rezultīvu maču. Es to teicu arī vakar un es tam arī piekrītu, manuprāt, ka varētu būt skatāma spēle, laukums labs, maz, neliels, kur būs standarta situācijas svarīgas, kur varētu arī ielidot no standartiem kaut kas. Es ticu, ka šeit varētu būt over. Bet pēdējās 13 spēles... 0-0-0-1. Cik daudz bija over? Viens. Pagājuši gadu, 2-1 Valmiera uzvarēja. Visās pārējās spēlēs bija under. Tikai divās no 14 pēdējām spēlēm bija abas iesitīs. Tad to lukā. Bet nu, šī spēlē es teikšu, arī piekritīšu tev, kad lauzīs tendences. Vasaras transferos silos. Tavas pilsētas legenda pāries uz BFC, lai Rēzeknē cilvēki iet uz BFC. Nu jā, Moška Rēzeknē. Nē, ja BFC spēlēs Rēzeknē, tad es braukšu. Tur bija rekurs šitais pamatojums, lai jūs vienkārši redzētu. Ā, ja celtniekā neatrisina neatbilstības, tad tik Rēzekne ne Viški, ne Ilūksta neatbilst LFF prasībām.
bet tas ir laikam baigi sāpīgi ne tādai komandai, jo nu tomēr braukt to gabalu, tās ir izmaksas, tas ir... Komandai no otrās lielākās pilsētas. Jūs zināt, ko tiešām, lai neapvainojās daugavpiliešu, man jau apnika šis stāsts par Daugavpili un par... Tas ir tā kā standarts, jā? Īstībā tas ir tā kā... LFF ir tā kā rietuma pasaule. Daugavpils tā kā Krievija un LFF liek sankcijas, lai beidzot Daugavpils aizdomātos, izdara, ka kaut kas ir jāizdara lietas labā, nevis skatīties uz savu celtnieku, redzēt televizorā tikai celtnieku un pārējos stadionus neredzēt, nezināt, ka tie tādi vispār eksistē un kaut ko tomēr ir jāizdara. Uldis raksta, nu tāds Valmierai uz svastikas pusi tas logo velk. Nu šobrīd laikam visiem vienkārši galvās. Nē, nu bišķi ir, es teiktu. Nopietni? Es nu, vispār ne. Nu, es redzēju to vienu versiju, kas bija nokrāsots tajā. Nu tur nebija par svastiku, nē, tur nē, bija par tajām. Nē, tur nebija tas, es Georg Lētīts laikam. Jā, tad, visa Guinness var spēlēt. Ok, tā kā varat tās izmantot krūt, droši, tas ir BC Flapā speciālajās likmēs. Un ok, ejam tālāk. Nedēļas MVP Bukayo Saka. Ievēt Arsenal top 4. Tas vispār, zini, kas man par viņu lielākais prieks atceries, kurš neiest to svarīgāko pendeli Anglijas sastāvā? Viņi tur īstenībā pirmajās divās, trīs kārtās bišķi izvilpa, bet nu, beigās kaut nē, kā aizmirst. Nē, nē, tas, ka izvilpa, tas ir viens. Nu, ka viņš, nu, man likās, ka tik jaunam pusim tas tā diezgan nopietnas pārbaudījums. Un man prieks, ka viņš tika galā. Ne jau par izsilpšanu, pašam iekšā, zin kā, psiholoģiski. Viņš šobrīd ir rezultīvākais U21 vecuma spēlētājs Anglijas Premjerlīgā. Pret 8 plus 6, kaut kas tāds, viņam bija statistikas. Nu, 14 vai 15 rezultatīvi tāds punkti. Mačā pret Watfordu bija 1 plus 1, burvīga saspēle. Nevar teikt, ka Arsenal bija milzīgs pārsvars. Nogriežiniem bija, bet nu, kopumā ne. Un beigās arī bija intriga 3-2. Un Bukayo Saka, no manis tiešām liels respekts un Arsenal. Es par Barcelonu pagājušajā nedēļā stāstīju, ka Džigas nebija, bet Arsenal ir tā komanda, kurai diezgan forši sekot šo sezonu kopumā, jo ļoti jauns sastāvs ar daudz spēlētāju, ļoti jaunu, kuriem arī savs stāsts, tāds kā saka, kurš neies to pendeli Eiropas čempionāta finālā un Kristaps raksta, ka saka šobrīd labāk attīstās par Rashfordu. Man liekas, Rashfords jau ilgu laiku neattīstās. Nu var pajokot, ka labāk attīstās par Greenwoodu. Greenwoodu? Mm-hmm. Nedēļas lūzeris un šeit interesanta izvēle. Nevis interesanta, bet es domāju likumsakarīga. Londonas Chelsea līdzjūtai. Pastāstīs, kāpēc. Anglijā pirms visām spēlēm bija aplausa mirklis. Nevaru teikt, ka tas ir klusuma mirklis, jo visi aplaudē. Atbalsta mirklis, teiksim tā. Atbalsta mirklis. Ukrainas tautai, solidarizēšanas mirklis, teiksim tā. Visi aplaudēja izņemot Londonas Chelsea fānus, jo Londonas Chelsea fāni izdomāja, ka tas brīdis, kad ir jāatbalst Ukrainu, ir labākais, lai atbalstītu kādu Krievijas pilsoni, Romanu Abramoviču, un dziedāja par godu savam drīz jau bijušajam prezidentam Abramoviču ēra Chelsea tuvojas savam straujām finišam. Īstenībā finišs liriski diezgan skaisti sanāk ar pasaules labākās komandas titulu. 19 gados Chelsea izcīnīja daudz ko, un arī daudz īstenībā arī bišķi Chelsea spēlētāji šobrīd respektē Abramovičam un par to saņem nosodījumu. Nu, Džona Terī, jā, tas bija tas, ko es ieraudzinu, tur uzreiz pirmais, otrais tvīts, ko tu dari? Bet kopumā, ja ņemam nost to jautājumu, es teiktu, ka ļoti laba, nezinu, kāds augs, sadarbība Abramovičam diezgan veiksmīgi sanāca, jo, nu, ne visiem ir nauda, bet, nu, tas nevienmēr nes rezultātu. Čempionu līgu cik reizes uzvarēja? Divas? Divas reizes, jā. Premjerlīga daudz, kausus daudz, līgas kaus arī bija. Visu, ko varēja Čels uzvarēt. Nu, labi, Čempionu līgai viņi ilgi pat nāca pretī. Bet, nu, izskatās, ka City, ar Šeiki... Ar Dimateo, jā, viņi uzvarēja pirmā reize. Jā, Minhenē. Fināls. Par celtnieku īsumā pēdējo reizi šovakar jāsabēr kroška, kā latviski kroška. Kas ir kroška? Vat pastāst man. Sintētiskajam laukumam, lai viņš būtu mīkstāks, ir granulas no gumijas, dažreiz zaļas, dažreiz melnas, kā kuram laukumam. Un lietošanas laikā viņi kāds aiznes uz mājām, apavos, nu viņu vajag vienmēr. Nu tas normāli, tā kā jūras smilts, ja, kad spēlē voļuki izdungājās. Un caurām dienām jākemē īpaša vērība soda laukumiem. Nu tas laukums bija drauksmīgs, kad es vēl spēlēju, tas jau bija cik gadu atpakaļ, un viņš tur nav mainīts. Un tur ir, nu jā, tur ļoti slikti.
Ejam tālāk, pats interesantākais BetSafe līga un es starp šiem trim analfabētiem atļaušos. Pagaidi. Jūs ten vispār vēl runa pa jums neiet. Pirmkārt, pastāsti, kas ir BetSafe līga? Jā, nu, es domāju, ka kas skatās, mums kurš raidīt? Jā, 86 dalībnieki šo mēnesi, kur bija parasti 250. Tā kā, davai nesaka, kāpēc, kas notika? Kas notika? Nu, tu nepieredzistrējies, minus 50. Nē, es aizpildīju, par šoreiz aizpildīju. BetSafeLiga.com adresīte vienkārši ejam iekšā, atrodam golf uz štanga speciālo līgu. Vienkārši pieregistrējamies ar e-pastu un katru nedēļu mūsu raidījumā ir 5 jautājumi. Jā, nē, nekādas naudas, nekādi koeficenti, vienkārši 5 vienkārši jautājumi. Dažreiz vienkārši, dažreiz nepārāk. Un labākais mēneša beigās saņem 100 eiro dāvanu karti. Kā šobrīd es domāju, ka gameris ieliks man jau ir, man ir labs jautājums tev. Davai. Kādā šķiet šie cilvēki, kuriem šonadēļ ir 50 punkti, viņi ir kosmonauti vai kas viņi ir? Vat, nu tā kā, nu paskaidro man. 4 cilvēki 50 no 50. Lai jūs saprastu, man ir 20 punkti Arkādijam nullīta un viņš ir pildījis. Mēs pārbaudījām. Jā, mēs pārbaudījām. Viņam ir nullīta un gamerim ir 10. Un šeit ir 4 cilvēki ar 50. Krasāvas nav ko teikt. Jums labas izredzes. Bet jā, tikai viena nedēļa un visi iespēja, vēl trīs kā minimums būs nedēļas, tā kā ir iespēja arī jauniem, kas reģistrējas, reģistrēties. Un vismaz ar mani var sacensties kā līdzīgs. Ar... Un es domāju, ka mani arī var pārspēt. Jā, links ir čatiņā, pieregistrēties un uzspēlēsim kopā. Šonedēļ Arkādijs sagatavojas. Nu tad saverēču jautājums. Ejam pie pirmā. Arkādijs. Pie pirmā. Davai tu maudz. Vasā. Vai Vasā gūs vārtus Liepājā. Vugars Askerovs ir liepainieks, spēlē šobrīd Supernovā un viņu daudzas reizes jau ir norakstījuši, bet it īpaši spēlēs pret Liepāju Vugaram kaut kas deg iekšās. Kaspars uzdod nepareizi jautājumu. Jau nedēļu ir notikusi. Pagājušo raidījumu neskatījāties. Tas, ka žiga nebija, tas nenozīmē, ka rādījums nebija. Labi, gameri, ja bez jokiem, tad nopietni es domāju, ka daudziem cilvēkiem pagājušu nedēļu arī nebija tas labākais garastāvoks. Prioritāšu saraksts BetSafe līga. BetSafe līga, domāju, nebija pirmajā vietā, bet nu, viss saprotams un viskārtībā Kaspar var reģistrēties par Askerovu. Un šobrīd arī tur BetSafe lapā ir intervija ar Vugaru krievu valodā, un viņš pats it kā šaubās, vai viņam izdosies, bet nu, viņam ir. Bet. Viņš ir Supernovas kapteins. Jā? Jā. Oficiāli. Vicekapteins ir Zomers, arī ex-FK Liepē vārdsargs, un Vugars Askerovs ir SK Supernova kapteins. Krasavčuks. Nu, tā kā jautājums tāds. Es teikšu, ka nē, negūs vārdus. Nu, es jau arī esmu 50, nē, gribēju atšķirties, bet laikam nesanāks, bet es ticu, ka moments būs, ka vienreiz viņš vismaz aizskries. Tu domā, Liepā ielaidīs? Nu, super, nu. Nu, man, ja es kaut kā, jā, es vakar teicu, jā. Es arī šodien teikšu, viņi ielaidīs, bet viņi iestīs arī daudz. Ok, otrs jautājums, vai United atgūsies un vēlreiz pieveiks Spurs? Es laiku par Manchesteru spiedu jā, un man apnika. Es spiedīšu nē. Stāsts ir tāds, ka United zaudēja rudenī Liverpoolē 0-5. Nākamajā mačā pievērts uz Spurs izbraukumā 3-0. Tagad pēc katastrofas derbijā. Nepieveiks. Nē. Maksimum neišķirts. Arī saka nē, ja? Jā. Vat vēl mazāk par Messi es ticu tikai mērķi. Par Messi, starp citu, ka Anri bija teicis, ka viņš baigi ļoti tur pārdzīvoja to aiziešanu un ka tur psiholoģiskie jautājumi bija Messi, ka tur gandrīz vai pie daktera gāja, raudāja. Nu, protams, nu tur, ja kurš tuvāk, tur tas pateiks. Ejam tālāk, vai Milāna saglabās pirmo vietu Itālijā un tabula tur bija tāda, ka tu teici divi punkti, ja, priekšā? Jā, Milāna jāspēlē pret Empoli. Nu, tāpēc Milāna jāuzvar Empoli un tad viņi paliek pirmajā vietā. Es teicu uzspiedu jā. Es saku jā. Nu, es šoreiz arī neriskēšu un nelikšu. Tur arī Inter jāuzvar savus maču. Napoli. Juve tuvojas. No ceturtās vietas vēl par Itālijā par intrigām. Neiškirts būtu ideāli. Tas laikam par Manchesteru, jā. Nu jā, mēs zinām,
kuriem patiktu nešķirt. Ejam tālāk, un te liekam, Arkādijs izskaidros, vai Dāvis Ikaunieks nospēlēs vismaz 30 minūtes pret Češke Budijovice. U, Češke Budijovice, tas ir Budvaizera pilsēta. Jā. Es esmu tur vienu stundu bijis, gaidot pārsēšanos uz autobusu. Man draugs tur spēlēja un teica, ka tur Aliņš svaigs no mucas pa 50 centiem. Jā, tad Dāvis Ikaunieks tikko nosēdē rezervē mačā pret Spārtu. Jābliņas sastāvā, bet pagājušajā nedēļas nodaļā viņš iznāca uz maiņu beigās un guva vārtus. Viņš netika laukumā šodien? Nē, palika rezervē. Nu, viņa taupa. Jo es uzspiedu, jā, un mainīt vairs nevar. Jā. Nu, es uzspiedu, nē. Bet es ticu, ka Dāvis dabūs savas minūtes, beidzot, Čehijā. Goliņistas. Kaspars nevis jautā, bet saka, ka Itālija vienmēr sačakarē BCF līgu. Baigi mazāk līdz. Gadās. Gušu offside šodien ir par hokeju, par NHL. Izrādās, ka vēl tāda līga notiek. Svētdiena sagro spēļu patriotiskā. BCF draugi mums piedāvā patriotiskā, jo Pinguins un Sabres tur ir Girgensons, kas spēlē Pinguinos. Balcers vai? Teodors. Bļugers. Un Jevgiņas Malkins. Vai abas komandas vai šīs uzvarēs pamatlaikā? Es nezinu, pat neskatījos pret ko, es vienkārši uzspiedu nē. Kad man kāds stāsta par NHL, vien ar kāds pasaka, ka Sabres ir sudīga komanda. Tāpēc es uzspiedu nē. Tas ir mans arī vienīgais pamatojums, ka Sabres... Nu nē, ja Sabres ir, ja būtu Pinguins 100%, jā, ir Sabres klāt. Kāpēc tādā? Nē, ja būtu Pinguins un jebkura cita komanda. Jā, un jebkura arī cita, es pat aptvērtu. Dominiks Hašeks taču bija Sabres legenda, nē? Jā, Žigājus ar kādreiz bija labs pudos. Hašeks bija Sabres? Man liekas. Komentāros varat palabot. Es pareizi atceros to laiku, kad dominātos. Nu, kāda ir tā Arkādī, ne? Es tik atceros Hašeku Detroitā. Jā, viņš tur bija. Jā vai nē? Nē. Okay, mums neticam mēs. Ne? Vat kur tad patriotiskie ir mēs? Kāds patriotums just līdzi Jevgeņi Malkina pārstāvētāji? Tieši tā. Sabres arī gan jau ir kāds. No Putin team. No Putin team. Reka Rolands arī saka, ka abas divas šīs komandas spēlē pret NHL top komandām. Nu labi, Pingvīni jau man šeit ir viena no top komandām. A kā šobrīd ir NHL top komandas? Es ceru, ka... Es nezinu, es nesaku, es zinu. Es ceru, ka ir Sietlas Kraken kaut kur topā. Jauna komanda. Jo Sietlē kopumā pēc amerikāņu popkultūras man ļoti iepatikusies un ļoti gribās kaut kad tur būt. Hašeks bija Buffalo. Žīga kaut ko atcerās par NHL, tā kā viskārtībā. Jā. Rekur, cik smuki geimerīts mums saliek šoreiz bez kļūdām. Ar logo Liepāja pret Supernovu. Supernovas logo ļoti labs, iesaku visiem, nekādas pretenzijas. Supernovu, jūs gribiet, lai mēs jūs logo liekam rēdījumā, lūdzu uztaisiet kaut ko normālu. Žēl, ka nebija šāds rēdījums 2017. Gadā, kad bija SK Babīte Dinamo. Es neatceros. Savu fantastisko logo. Gameris var uzrakstīt. Atbildi uz jautājumu Tomam Skepastam. Kad būs fantasy? Rīt? Kad Audi ieliks sastāvu? Nu, Audi jāieliek šodien sastāvu. Mošu svētdien ieliks. Es domāju, ka rīt pats nu, solīja šoreiz ar pirmo kārtu jau sākties. Viss tā kā es ticu virslīgas džekiem, viss būs kārtībā. Daudz komandu, daudz... Sanitai, virslīgas fotogrāfei jāsabildē, katrs spēlētājs, viss jāieliek, cenas jau ir laikam. Cenas es, nu, cik varēju tik palīdzēt. Pastāsti, kuri cenas palīdz slikt? Nu, es mazliet. Kas vēl? Pauļus? Nē, nu, moška vēl kāds, bet varbūt arī ne. Tā kā, ja jums nepatīk cenas fantasy, vēršties pie šitā cilvēka. Man jau kas, kas futbolu nepatīk, es par Arkādī domāju uzreiz. Kopumā tam nav par ko daudz sūdēties. Skaties, BCF versijā Rīga ir diezgan, nu, diezgan izteikts favorīts. Nu, it kā tā būtu jābūt. Rīga spēlē mājās. Rīga mājās gandrīz nekad nezaudē. Ok. 1-5 Liverpoola 1-5. Okay. Brighton, es tarp citu šķiet, ka tas ir vecais labāk. 12. Datumā ļoti daudz futbola, tur arī virslīga un... 12. Ir svētdiena.
Nē, sestdien. Pareizi. Jā, Premier League, Manchester United pret Tottenham Hotspur Premier League īstenībā mazāk, jo vairākas spēles ir svētdien, nevis sestdien. Game ir iedot atpakaļ to datumus, manuprāt. Pareizi bija Rīgas spēle. Viss bija pareizi, beidzot. Jā, sorry. Jūs arī pagājušo reizi pārbaudījāt, teicāt pareizi, redzējumu laikā sakt nepareizi. Tagad, ja šitais notiks, es jūs... Es strādāju visu nedēļu, es vispār nenovēru. Uldis raksta Kaijas pret Fēniksu logo. Fēniksu logo. Tas ir Liverpūles Fēniksam, ok. Manchestra pat favorīts pret Tottenham. Nu, nezinu, te varētu... Ar 3-5. X2 cik būs? 1-5, 1-6? Vairāk. Būs Pari... labs Tottenham Hotspur šajā Bordeaux, Bordeaux 22 koeficients pret Parīzi. Pirmā pret 20. Vietu. Nu, jā. Nereāli. Tā kā... Pret Ventspili bija mazāks. Nākošajā nedēļā parunāsim jau par notikušajām virslīgas spēlēm. Ā, tā vēl ir, Meta pret Audu, zaļais derbijs. Mums šogad. Labi, Valmiera liekam nebūs zaļā šogad. Valmiera ir melna. Melnie bruņinieki. Jā. Chelsea pret Newcastle arī interesanti. Newcastle tur kaut ko sāks. Es skatījos tabulu, viņi tur diezgan jau atrāvušies no tās. Newcastle vispār tagad necīnās par izkrišanu. Vispār. Newcastle beigās var pat desmitniekā ildot. Savs. Nauda redz, ko nauda dara. Redzēsim, ko nauda dara Latvijā. Nauda Auda pret Metu un Betis pret Bilbao. Daudz futbola, daudz notikumu. Ceru, ka arī pasaulē kļūs mazliet mierīgāk. Nu. Mēs varam šobrīd tikai cerēt, ziedot, atbalstīt un priecāties par to, ka mums ir iespēja baudīt futbolu legāli ar šī man vismaz vienas valsts. Jā, tā kā apsveicam mēs ar Arkādi un Gameri ar Virslīgas sākumu. Tūlīt jau pēc divām dienām sākums Liepājnieki vēlreiz saku visi uz stadionu uztaisiet pošu atmosfēru, lai Ventspilī caur televizoru varētu just mazliet prieciņa šajos laikos. Gameri, paldies tev par darbu! Paldies jums, ir prieks redzēt, kad Latvijas futbolā parādies ir tāds tas stariņš prieka, jo, lai cik dīvaini man cilvēkam no malas, redzot, kā tuvojās virslīgi, var redzēt, ka jūs arī paliekat pacelātāk un visiem tāds iekšējais dzinulītis, tā kā man ritīgs prieks ir un noteikti, kad es arī aiziešu kādu spēli. Jā, un pāris kausiem ir devīze, pareizi? Jā, vispār pēdējā laikā. Pasties uz savu futbolu. Mazāk šitais bija izmantos. Vai paskatieties uz savu futbolu televizorā, bet labāk tribīnēs un priecājieties par futbolu, priecājieties par dzīvi. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākošo trešdien. Jā, jau sākās Čempionu līga. Laba spēle šodien. Real Madrid. Pret Parīzi. Maza favorīta man būs. Real Madrid. Parīze? Real. Par Parīzi. Es šodien par Parīzi.